Es vēlos runāt par jauniem elektrovilcieniem un par Latvijas institūciju disfunkcionalitāti. Gana daudz medijos jau ir izskanējusi informācija par to, ka ar jaunajiem elektrovilcieniem ir viens milzīgs haoss. Viņi nokavējas, viņi nestrādā kā vajag un faktiski, ir milzīga sērga ar tiem vilcieniem, ir milzīga kvantitāte ar visvisādiem deficītiem. 2. martā man bija iespēja sarunāties ar vienu personu, kura katru dienu izmanto elektrovilcienu, lai dotos uz darbu. Protams, ir arī brīvās dienas, kad šī persona nedodas uz darbu, bet katrā dienā, kad viņai dodas uz darbu, tad šī persona izmanto elektrisko vilcienu. Un ir bijusi sastapšanās arī ar jaunajiem elektrovilcieniem. Neviena laba vārda es nesadzirdēju. Neviena laba vārda. Vienkārši tie jaunie vilcieni ir briesmīgi. Tie kavēts darbs. Tie vilcieni praktiski vienmēr nokavējās. Tur ir visvisādas stulbas ķibeles. Vienkārši murgs. Ja? Cilvēki priecājas, ja brauc vecie vilcieni, jo ja brauc vecie vilcieni, tad vismaz zina, kas būs. Tad vismaz zina, ka varēs normāli aizbraukt, ka laikus tiks uz gala mērķi. To cilvēki vismaz zina. Ja? Ar jaunajiem vilcieniem ir tāda loterija. Un šeit izceļas viennozīmīgi Latvijas institūciju disfunkcionalitāte. It kā mums ir ierēdņi, visādi valdes locekļi, visādas iepirkuma komisijas, kuri cilvēki, kuri ir izgājuši cauri dažādiem konkursiem, dažādiem atlases kritēriju vērtējumiem. Un tiešām, kuri vismaz jau uz papīra paskatās, ir tiešām forši zinoši cilvēki. Un tomēr rezultāts ir gaužām nožēlojams. Pirmkārt, sāk rasties dziļas šaubas visos šajos konkursos. Vai tiešām visas tās valdes, visas tās iepirkumu komisijas tiešām ir tik kompetentas? Vai tie kritēriji, pēc kuriem izvēlas kandidātus, tiešām ir tik efektīvi? Sāk radīties bažas, jo tās ir institūcijas, valsts institūcijas, kuras organizēja šo vilcienu iepirkumu. Un tas ir vienkārši apkaunojums Latvijai dažādos līmeņos. Pirmkārt jau tas iepirkums vilkās drausmīgi ilgi. Igaunijā ir jauni vilcieni, Lietuvai ir jauni vilcieni, un viņi arī laikus brauc un neesmu ne vārda dzirdējis par to, ka tur būtu kaut kāda baigākā krīze ar to, ka viņiem milzīgas problēmas ar vilcieniem. Un es esmu bijis dažādās Eiropas valstīs un esmu arī braucis ar dažādiem vilcieniem, kuri ir būvēti pēc 90. gada. Un šie vilcieni gana bieži arī kursēja tā kā plānots. Tā kā bija sarakstā uzrakstīts, tā arī viņa aizveda tur, kur vajag. Tā kā fundamentāli tā problēma nav tā, ka kaut kādas Eiropas Savienības valstis nebūtu spējīgas ražot normālus vilcienus. Tas galīgi nav punkts. Un pat tas uzņēmums, kas mums ražoja tos vilcienus, ir tomēr, samērā liels uzņēmums un viņi ir arī piegādājuši citur vilcienus, un tur ir kaut kā bijis labāk. Faktiski sanāk, ka mums viņi iesmērēja kaut kādu briesmīgu brāķi. Un šeit izceļās pirmā institūcija disfunkcijas, kā lai saka, pazīme. Proti, netika laikus vienkārši tas iepirkuma process labi
organizācija. Tāpēc jau viņš pirms tam izgāzās. Un mums ir milzīga tiesu korupcija. Tiesu korupcijas ir augstu vilni un tiesas pēc savas būtības nav spējīgas nopietni sodīt korumpantus. Jā, varbūt kaut kādā 1% vai 0,1% lietu, kuras tiesas izskata, ir arī kaut kāds reāls sods. Bet lielākajā kā daļā lietu, gandrīz visās lietās, sodi ir simboliski un korupciju veicinoši. Un tas arī notika saistībā ar visām ķibelēm iepirkuma procesā. Ja mēs būtu uztaisījuši normālu iepirkuma procesu, tad jau mums daudzus gadus tie vilcieni te braukāt un viss būtu stabili, viss būtu ok. Otrā problēma, protams, ir tāda, ka acimredzot nav notikusi pilnvērtīga vilcienu testēšana. Bija kaut kādi cilvēki, kuri tos vilcienus testē. Nu, tas ir normāli, jā. Ja mašīna, piemēram, nu, automašīna, viegla automašīna, rūpnīcā tiek uzbūvēta, sarežot, tad viņu arī kaut kādus pāris simtus kilometru dzen pa trasi testē pie rūpnīcas un pārbauda, vai viss ir kārtībā, jā. Un ja kaut kādi defekti, tad viņu mēģina tur salabot. Defektās daļas nomainīt. Tas ir pavisam kaut kas normāls industrijā un rūpniecībā, ka, nu, gadās arī produkti, gadās arī ražojumi, kuri neatbilst kvalitātes standartiem, tāpēc ir kvalitātes kontrole, un, nu, šī kontrole, ja viņa labi strādā, atrod šos defektus, šie defekti tad pirms produkta, piegādes klientam tiek novērsti un klients saņem beigās no ražotāja kvalitatīvu produktu. Ar vilcieniem, protams, tas ir bišķiņ savādāk, ir jātestē uz vietas, nevar testēt rūpnīcā. Jā. Nu, vilcieni ir vilcieni, vilcieni nav vieglās mašīnas, kuras var dzīt kaut kā pa trasi. Un, man liekas, pie nevienas vilcienu rūpnīcas nav blakus kaut kāda apjomīga vilcienu testa trase. Bet nu labi, kaut ko viņi it kā testēja, un tie testi tika, acimredzot, veiksmīgi iziet. Savādāk tie vilcieni netiktu lietoti realitāte. Bet nu, tas deficītu daudzums skaidri un gaiši norāda uz to, ka testēšana bija baigi slikta. Ja tā testēšana būtu bijusi funkcionāla un efektīva, tad vilcieni ar tik daudziem trūkumiem nekad netiktu nodoti ekspultācijā. Viņi nekad netiktu ielikti reisos, ar kuriem cilvēki mēģina nopietni tikt uz darbu. Viss šis skandāls vienkārši nebūtu noticis. Un acīm redzot, daudzi augsta līmeņa varas kungi tiešām domāja, ka institūcijas ir funkcionāls, ka tie cilvēki, kas testē tos vilcienus, tiešām dara efektīvu savu darbu. Kaut gan realitāte tā nemaz nebija. Šeit mēs varbūt paskatīsimies mazliet uz Āfriku, jo no Āfrika it sevišķi kopš koloniālisma beigšanas nav izcēlusies sevišķi ar to, ka viņi būvētu daudz dzelzceļus, ka viņi tiešām nu, modernizētu savu dzelzceļa sastāvu, ka viņi iegādātos jaunus vilcienus, jaunus lokomotīvus. Viņi to nav izcēlušies. Bieži vien tas, ko viņiem no koloniālā laika atstāja, tas viņiem arī ir. Un, nu, internetā ir izskanējusi tāda ideja, ka Āfrikas problēmas ir saistītas ar institūciju disfunkcionalitāti. Es šeit tagad negribu iegrimt iemeslos, kāpēc Āfrikā viņu valstīs
ir liels problēmas ar institūciju disfunkcionalitāti. Un es vēlos arī atturēties no kaut kādu izņēmumu pieminēšanu. Jo, protams, arī Āfrikā ir izņēmumi. Āfrikā arī ir valstis, piemēram, Dienvidāfrikas kaimiņu valsts Botsvana, jā, kur nu, samērā institūcijas vismaz priekš Āfrikas līmeņiem turas, jā, kur mīs tā cik ne cik tomēr strādā un ir funkcionāls. Ir izņēmumi, bet es te nevēlos iegrimt. Tendencioze Āfrikā ir milzīgas problēmas ar to, ka institūcijas ir disfunkcionāls, ka viņš nespēja pildīt savus pienākumus, ka valsts kā tāda nav spējīga pildīt savus pienākumus, jo nu valsts pilda savus pienākumus nu reiz caur institūcijām. Tur ir vienkārši korupcija, nekompetence, pienākumi netiek pildīti, netiek nodrošināt kārtīgi infrastruktūru, netiek nodrošināt kārtīgi valsts pakalpojumi, un tāpēc nav stabilitāte, nav drošība, un cilvēki atturas investēt. Un Latvija faktiski iet uz to pašu. Mēs tiešām dodamies tai pašā virzienā, jo mūsu institūcijas ir disfunkcionāli. Un, nu, šeit, protams, ir jāvaino politika, jā, jo politika un politiskā elite sevišķi ir šīs problēmas iestrēbusi. Un kādu laiciņu apakaļ es vienā no saviem angļu valodīgajiem sižetiem arī norādīju uz to, ka Latvija ir, nu, korupcijas dominēta, viņa ir dziļi korupcijas piesārņota. Šis piemērs ar vilcieniem to izteikumu apstiprina. Toreiz daži skatītāji teica, nē, varbūt pa traku, sižets nav izdevies. Tik traki mums nav. Es palikšu tomēr pie savas argumentācijas un pie saviem iepriekšējiem izteikumiem un saku, mums ir tik traki. Mēs varētu pūka labāk, kā mēs tagad lietas bīdam, bet mūsu institūcijas ir tik ļoti korupcijas sēstas un nomocītas, ka mēs vienkārši vairs nespējam pildīt mūsu elementāros pienākumus. Valsts vairs nav spējīga nodrošināt savu pasažieru vilcienu cilvēku transportu mūsu valstī. Vienkārši funkcijas sāk trupt, valsts pakalpojumu kvalitāte sāk trupt. Un tas viss ir saistīts ar to, ka dekādēm ilgi korupcija tika uzskatīta par kavalieru noziegumu. Ļoti bieži sodi bija vainu nekādi, ļoti daudz lietas tika izbeigtas. Es plānoju drīzumā arī sižetu, kurus iedzināšos knab publiskoto skaitļu analīzē, bet jau tagad es varu pateikt tik daudz, lielākā daļa no krimināla lietām, kuras nonāk knab, nevis krimināla lietām, bet iesniegumiem, saistībā ar kriminālu noziegumiem, kas nonāk pie knab, tik izbeigt. Klusītēm bez nekādiem publiskiem paskaidrojumiem, vienkārši tā ču. Vien cipara procentu skaitlis tikai nonāk tālāk jau tiesas priekšā. Vien cipara procentu skaitlis. Tātad mazāk kā 10% no šiem iesniegumiem beidzas tiešām ar reālu kriminālietu. Un arī tad tiesa ļoti bieži atsakās nopietna soda piemērošanai. Viņi to nedara. Viņi kaut kādu simbolisku, jā, kaut kādu pazīšanās sodu, tādu maziņu, tādu ķuķu, vai, nu, protams, lietu arī izpēķi. Arī gana bieži. Bargi nopietni sodi saistībā ar korupciju ir Latvijā liels retums, un tas ir arī loģiski, jo, nu, tiesa jau pati ir korumpēta.
ka tiesnešiem mūsu valstī ir ļoti izdevīgi un ļoti atraktīvi ņemt kukuļus. Risks saistībā ar kukuļu ņemšanu tiesnešiem ir tuvu nulei. Risks ir apmēram tāds, kā ejot uz veikalu, izslīdēt, paslīdēt uz grīdas, ja, kura ir nu, iepriekš izmazgāta, kura ir mitra, un no tā kritiena krītot tik smagi savainoties, kad nomirst. Risks ir aptuveni tādā kategorijā. Nu, tas notiek ļoti rati, gandrīz nekad. Tiesnešiem nepastāv briesmas kā tādas saistībā ar kukuļu ņemšanu, un tāpēc viņi lemj tā, kā viņi lemj. Un, protams, cilvēki, kuram galvas pleciem, saprot, viņi saskaita viens un viens kopā, viņi izvērtē riskus, viņi izvērtē iespējamības un saka, ņemt kukuļus, korumpēties, zakt, sēmot, tas ir tas variants, kā beigās būs, caur kuru beigās būs optimālais iznākums. Pa godīgo, pa taisnīgo, pa krietno? Nē. Tur beigās iznāks pulka mazāks ieguvums. Tā kā, nu, briesmīgi ir ar tiem elektrovilcieniem, bet tas ir simptoms. Tas ir vienkārši simptoms mūsu sistēmai. Es cenšos kaut ko mainīt, bet, nu, cīņa nav viegla. Paldies, ka skatījāties!